Augusta beigās valdības sēdē Finanšu ministrijas pārstāvji brīdināja savus kolēģus no satiksmes nozares, norādot, ka nekā nedarīšanas gadījumā gar degunu var paslīdēt ap 400 miljoniem eiro. Tā situācija sāk ļoti kritiska, ja mēs septembra laikā nepieņem lēmumus, jo tas jau nav neatiecās tikai mums vien, tas ir Eiropas komisija, kur piekrīt vai nepiekrīt vienam vai otram mūsu plānam. Kā tagad norāda Ašerādens, aina ir gaišāka. Satiksmes ministrija naudu vēlas ieguldīt Rail Baltica stacijās, tā lai tās jau tuvāko gadu laikā varētu izmantot ar vecajiem vilcieniem. Proti, līdz lietojamam līmenim pabeigt centrālās stacijas ēku un jauno lidostas staciju, kā arī piebūvēt apmēram 3,5 km garu, jauno posmu starp esošajām sliedēm un lidostu. No mana viedokļa raugoties atbalstīt Rail Baltica risinājumu būtu jēdzīgi, tad mēs pavirzamies kaut kā uz priekšu gan ar tām stacijām, gan ar to risinājumu Rail Baltica savienojumam ar Rīgu, bet no Eiropas komisijā arī ir savs redzējums par to, kā tiem līdzekļiem, kā viņiem jābūt izmantotiem, tā kā gaidīsim atbildes. Šie līdzekļi iepriekš bija paredzēti citām lietām, piemēram bateriju vilcieniem, kas nomainītu tagadējos dīzeļa vilcienus. Ja komisija Latvijas plānam dotu zaļo gaismu, tad naudas pietiktu, lai tagadējos Škoda vilcienus novirzītu satiksmei no Rīgas centra līdz lidostai, apgalvo satiksmes ministrs. Lai gan viņš norāda, ka šī ir absolūta prioritāte, gadījumam, ja Eiropas komisija pasaka nē, teorētiski esot arī plāns B. Skaidrs, ka mums īpaši dzelzceļa sistēmā ir vesela virkne, nu, teiksim, nākamā līmeņa projektu, kuros jāturpina ieguldīt. Tā skaitā staciju modernizācijā, līniju ātrumu paaugstināšanā. Nu, katrā ziņā šajās nozarēs ir tik milzīgs investīciju deficīts, ka mēs pilnīgi noteikti cīnīsimies, lai visu šos investīciju līdzekļus saglabātu tieši transporta nozarē. Augusta valdības sēdē, kad iepriekšējo reizi tika runāts par šo fondu apguvi, vairāki ministri izteica iespēju, ja satiksmes ministrija naudu neapgūs, tad to vajadzētu novirzīt citām nozarēm. Šādu ideju spēkā arī šodien uztur klimata un enerģētikas ministrs Kaspars Mēlnis. Tieši viņa partija ZZS, kas ir viens no trim šā brīža koalīcijas spēkiem, par Rail Baltica teikusi, ka līdz konkrētas skaidrības ieviešanai projekta būvniecība iespējams būtu jāiesaldē. Mēlnis gan šodien norādīja, ka šādas investīcijas pārdalot Eiropas fondu naudu atbalstītu. Tur arī jāsaprot tas arī, no kurienes tā nav tiek paņemta. Un, protams, arī tur ir jāskatās no viedokļa, nu, ka tā nauda tiek paņemta no projektiem, kur varbūt jau termiņi kavējās, kur saprotam, ka to naudu mēs pazaudēsim. Pie tādu variantu, protams, vai pazaudēt naudu vai vismaz ieguldīt kaut kur, tad labāk ieguldam arī kaut vai Rail Baltica, bet to naudu nepazaudējam un ieguldam. Pēc finanšu ministra Ašerādena teiktā, lēmums par to, vai ļaut Latvijai šādā veidā novirzīt Eiropas Savienības fondu naudu Rail Baltica, varētu būt gaidāms līdz šā gada beigām. Krišs Kairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.